Vai zināji, ka spēlējot video spēles, smadzenes trenējās pieņemt ātrus lēmumus mainīgās situācijās? Un ka tās trenē reakcijas ātrumu līdzīgi kā sporta treniņi. Cilvēki, kuri spēlē regulāri, bieži tiek galā labāk ar sarežģītām situācijām. Bet vai virtuālā vide patiešām sagatavo reālai dzīvē? Laiks to noskaidrot! Esiet sveicināti pirmajā Nākamais līmenis sērijā. Es esmu Marta. Un es esmu Marks. Katrā epizodē mūsu vadītājiem ir viens uzdevums – sacensties 2 dažādos līmeņos. Vispirms virtuāli, pēc tam dzīvē, lai noskaidrotu, kādas prasmes patiesībā slēpjas aiz ekrāna un ko viņiem nāksies apgūt vai izmantot, lai uzvarētu. Labi, bet ko tad mēs spēlēsim? Šodienas izaicinājums – izšķirošais metiens. Spēlēsim hokeju. Vispirms virtuālajā vidē, pēc tam reālajā dzīvē. Un lūk arī jūsu instrumenti. Wow. Šeit mēs spēlēsim hokeju. Protams, mums vajadzētu spēlēt ar latviešu spēlētājiem. Latviešu komandas, tas ir dot 5 metienu. Un kurš no mums, sākot no sarkanās līnijas, trāpīs vairāk. Labi, redzēsim. Super. Es atļaušos sākt. Droši, Savu izpaudies. pirmo izskrējienu. Nu, un Daugaviņš met, un vārti! Protams, ka Daugaviņš trāpa. Kā jau Kā Daugaviņam. jūs teicu, pieredze. Un Rubins iet uzbrukumā, un viņš met, un viņš sits vārdsakam. Un es netrāpu savu otro metienu. Daugaviņš netrāpa. Labi, es eju uzbrukumā, jā, un par cik es nodarbojos ar akšanu dzīvē, nevis spēlītēs. Šis varbūt nav mans, jā? Oi, kas man ir? Vārds. Šo mēs pārbaudīsim otrajā epizodes daļā. Šis ir mans 3. metiens, kur es netrāpu. Un bortā. Marks, cik es saprotu, tu esi spēlējis hokeju arī reālajā dzīvē. Cik ilgi tu nospēlēji? Ar hokeju es esmu nodarbojies, kad es biju diezgan sīks. Un ko tev tas attīstīja? Izskatās, ka ne spēlīti. Gaimošanas prasmes es noteikti neattīstīju, bet slidošanas prasmes pavisam noteikti. Cik spēlētāji ir uz parasti ir uz laukuma? 5 un vārdsargi ieskaitot 6. Un Jums kādam priekšā ir pēdējais metiens. Nekad nav pēdējais, ir noslēdzošais. Pēdējais ir tad, kad mums ir gals. Diezgan labi teikt. Un jāatspēlējās. Vispirms Viņš pariņķojam. var beigt kā tā. Atkal rituāli pataisim. Un pēdējais netiek trāpīts. Pirmo uzdevumu es esmu uzvarējis. Labi, visu cieņu. Es jokoju. bija briesmīgi. Vai tu esi gatavs nākamajam līmenim? Absolūti. Pirmā daļa izaicinājumam izšķirošais metiens noslēgusies un uzvaru izcīna Marks. Bet priekšā otrā daļa – reālās dzīves izaicinājums. Gatavi? Mēs piedzimām gatavi. Teleportējamies uz otro daļu – reālās dzīves izaicinājums. Sveiki! Esam otrajā daļā. Īstās dzīves izaicinājums. Esam hokeja formās. Un mēs dosimies uz ledu. Es bišķi smirdu pēc tiem hokejistiem. Laižam. Mūsu mūrs šodien ir Ronis. Tas ir mans labākais draugs. Kā sauks? Ronis Buspingvīns. Tātad, ņemot vērā, ka man ir mazliet hokeja pieredze. Marta? Jā. Noteikumi tādi paši kā video spēļu izaicinājumā. Sākam no sarkanās vidas līnijas un trāpam vārtos, kur stāv mūsu brīnišķīgais draugs Ronis vārdā Pingvīns. Un vēl mēs liekam klāt stila punktus. Parādīs man lūdzu, kā man vispār ir jātur nūja un kas man ir jādara. Un Vienu roku tu liec, kaut kur šeit, kur tev ir ļoti smirdu. aptīt, lentīt. Ielicies, ņem ripu un slidojam uz vārtiem. Es nemāku ātri slidot, tāpēc es ceru, ka es to ripu vēl nepazaudēšu pa ceļam, ja? Kā tie hokejs dara, viņiem tāds un uzbrukumā Stila punkts palāk. Mārta Spīķe. Stila punkts skaitās, es apslidoju apkārt. Nu, droši, Jo. Okay, un... Jā! Pirmais metiens! Un man stila punkts varētu būt šoreiz. Un... Vārdi!
Piespēle atpakaļ Martai. Piespēle atpakaļ Markam. Piespēle atpakaļ Martai. Un Martas uzbrukums. Un viņa trāpa vārtos. Rezultatīva piespēle no manas puses. Un Martiņa met un ir Marti! Nē! Bam! Ui! 3, 2, 1. Hasait! Martai ir ripa. Šis ir mans stila moves. Ronis nav šim gatavs. Un Marti! 5 no 5! Šis atspoguļo to, ka varbūt patrenējos gamingā, mūsu spēlē. Un reku. Es jau zināju, ko viņš darīs. Es pavākšu stila punktus. Izmačīsim šitā. Un pirmais metiens. Diemžēl pa vārtu sargu. Tas viss ir galvā. Tā ir tikai spriedze. Iejūties hokeja formā un Un otrs metiens arī nav pa vārtiem. Piespēle tiek padot atpakaļ. šī ir rezultatīva piespēle. Marks met un Marti! Latvijas izlase ir guvusi uzvaru. Marks iet uzbrukumā pingvīnam un Marti! Jā! Marks iet uzbrukumā pingvīnam. Marks atsit ripu. Nav veiksmīgi, bet Marks lido pakaļ. Un Marti! Pirmais izaicinājums ir noslēdzies. Un virtuālajā izaicinājumā uzvarēja Marks. Taču reālās dzīves izaicinājumu ir uzvarējis Marta. Un reflektējoties spēli, es teiktu, ka godīgi man palīdzēja. Es redzēju, kur tas vārdsargs kustās, visas stratēģijas. Un kā tev? Es teiktu, ka noteikti pašpikot pāris stratēģijas no virtuālajiem spēlētājiem, tā kā pavisam noteikti izpalīdzēja. Nu, tātad rezultāts paliek nešķirts. Brīnišķīgi. Paldies, ka skatījies un tiekamies Nākamajā līmenī. Un, ja gribi skatīties vēl kaut ko, spied šeit.